Re, viss ēters ir te! Kur ir Kristīne? 1968. gadā pie Latvijas un tolaik visas Padomju Savienības skatītājiem nonāk Leonīda Leimaņa filma Purva bridējs. Arī pēc daudziem gadiem šis Rudolfa Blaumaņa novelis un lūgas ekranizējums izrādās bagāts un negarlaicīgs materiāls pētniekiem. Arī dokumentālās filmas Purva bridējs filmas arheoloģija veidotājiem. Purva bridēji tieši tās lietas, par kurām mēs arheoloģijā visvairāk domājām, tās ir lietas, kuras bija visdiskutablākās. Un redz, tās, kas bija tolaik visdiskutablākās, tās šobrīd ir visinteresantākās. Dokumentālā filma paralēli izsako diviem stāstiem. Viens no tiem iedziļinās Kristīnas un Edgara tēlos, kā arī Blaumaņa radīto darbu iestudējumu vēsturē. Mēs apzinājām, cik bieži Blaumanis ir iestudēts Latvijā, cik daudz aktrises ir spēlējušas Kristīni, kas ir šajā Kristīnas tēla evolūcijā mainījies. Otra filmas arheoloģijas līnija atklāja Leimaņa kino interpretāciju par Purva bridēji, jo šajā darbā izmantoti ne tikai Blaumanim, bet arī tā laika kinematogrāfām neraksturīgi elementi. Tas, kas šīs filmas spēks, ir tas, ko es saucu par tādu fiziskumu un miesiskumu, kas valda starp mīlētājiem. Tas vispār nebija iespējams uz ekrāna, to nemācēja neparādīt, ne arī drīkstēja rādīt. Purva bridējā tas ir. Filma ir unikāla arī ar tolaik maz izmantotiem kadra risinājumiem, kas atklājas pirmo reizi publicētā operātora Mārtiņa Klēna intervijā. Piemēram, šī Kristīnas deja, kas saglabājusies retajos hronikas kadros. Unikālā veidā ir saglabājušās gan fotoprovas visām Kristīnēm, tās bija piecas, un divām Kristīnēm bija saglabājušās arī videoprovas ar aktieriem, kas ir brīnišķīgs materiāls, kurā katrs no mums var paskatīties, un kāda būtu bijusi filma, ja tomēr, piemēram, Kristīna būtu nospēlējusi Ieva Mūrniece, kura bija par 99% piemērota. Tomēr vēsturē Kristīnas un Edgara tēli ir kanonizējušies ar Vijas Artmans un Ulda Pulcīša aktierspēli. Tāpat kā Leimaņa filma, kas iekļauta Latvijas kultūras kanonā. Nesen tā piedzīvoja digitālo rekonstrukciju un joprojām paliek vienīgā Blaumaņa darba ekranizācija. Mēs zinām, ka Latvijas kino vēsturē ir vairāk, piemēram, ir divas reizes ekranizēta Mērnieku laiki, ir divas reizes ekranizēta Aija. Es domāju, ka ekranizēt vēlreiz Purva bridēju, vai nu to nosaukt par ugunī. Es, starp citu, novēlētu kādam jaunam režisoram mēģināt ekranizēt šo darbu vēlreiz. Purva bridējs filmas arheoloģija pie skatītājiem nonāks rīt. LTV1 ēterā, 2021:05. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.